Pavisam nesen man bija tāda iespēja kopā ar savu sieviņu doties pie kādas ģimenes un palīdzēt viņiem izvākt mēbeles no dzīvokļa. Tur bija tādas mēbeles, kas bija jāmet ārā, tur bija mēbeles, kas bija jāpārved uz kādām citām vietām, un tur bija tādas mēbeles, kas bija jānes uz pagrabu. Un ziniet, tas ir tāds daudzdzīvokļu mājas, tāds pagrebs ar tādu riktīgu tādu laika smaržu, un es saprotu, man tur jādodas. Un mēs nesam tur tās mēbeles un ieejam iekšā, un sākumā tur tā kā spīd gaisma no āra, un viss ir baigi forši. Es, protams, eju pa priekšu droši, vai ne, un mēs apējam stūri, un kas notiek? Tur vairs gaisma nespīd. Nu, es kā esmu liels puika, un man nevajadzētu baidīties, bet es kaut kā sajūtu, ka tajā tumsā biču man tāds trīs uznāk. Jo, ziniet, tumsā pēkšņi viss izskatās galīgi citādāk. Tas, kas gaismā liekas droši, saprotams, pieņemams, tajā brīdī sāk baidīt. Tur bija kaut kāda peļķa, es viņā iekāpju, man bija tāda sajūta, ka iespējams tā ir kaut kāda, nezinu, asiņu peļķa vai kas tāds. Tad es dzirdu kaut kādas skaņas, kad es domāju, kas tur ir, kāds varbūt nāk, vēl man uzbruks, es nezinu. Iespējams, tas bija tikai kaķis vai kā. Bet tumsa izdara to, ka mēs sākam baidīties. Un, protams, es centos to neizrādīt, jo es negribēju nobiedēt savu sievu, kas diezgan droši man aiz muguras gāja. Un es taustījos, ar rokām taustījos, kur ir slēdzis, kur ir gaismas slēdzis. Un tajā brīdī, kad es ieslēdzu gaismu, atnāca miers, atnāca drošība, jo es redzēju, kur es atrodos. Es biju atpakaļ gaismā. Iespējams, daudzi no savas bērnības, kā viens no siltākajām un mīļākajām atmiņām, atcerās tos vakarus, kad māmiņa jūs lika gulēt. Jūs bijāt mazi un māma teica, ir jāiet gulēt, ir laiks gulēt. Un jūs tā kā nu, aicināta tā kā iet uz savu guļumu istabu un mamma palīdzēja jums iet, nu tā kā iekāp gultā, viņa apsedza jūs ar sedziņu, iedeva bučus, pieres un tad viņa gāja ārā un pēkšņi viņa izslēdza gaismu. Es nezinu, kā jums, man parasti tajā brīdī bija tāds divējādas sajūtas. No vienas puses es saprotu, ka man jāiet gulēt, un viss ir baigi forši. No otras puses sāku skatīties tās visas ēnas, ko met mēnesis gaisma, kas iespīd iekšā un izskatās reāli kaut kā tā kā mošķi. Es citreiz tā kā skatos tur un es tur zīmēju, un tajā brīdī man sāka palikt bail. Un tad es dzirdu, ka no skapja puses arī kaut kas atskan, un es dzirdēju visādas stāstus par kaut kādiem bubuļiem. Un tajā brīdī neskatās, kāpēc man gribas tam ticēt, jo tumsa izdara kaut ko tādu, kas atkal man nobiedē. Un ko es daru? Es paņemu palienu zem seigu, es ievīstos kārtīgi un es gaidu rīt. Es gaidu, kad atkal es būšu atpakaļ gaismā. Gaismā. Un ziniet, man laikam nav jums jāpierāda un jāmēģina jūs pārliecināt, ka mēs šobrīd, tagad, mēs dzīvojam tumšos laikos. Mēs dzīvojam laikā, kad lietas, kuras agrāk mēs būtu noklusējuši, par kurām mēs būtu iespējams kaunējušies, kuras mēs nekādā gadījumā nekad negribētu nevienam stāstīt, mēs dzīvojam tādā laikā, ka tagad tās lietas ir norma un visiem pieņemams. Mēs dzīvojam laikā, ka tas, kas ir labs, ka tas, kas ir labs, tiek padarīts par ļaunu, tiek padarīts par sliktu, un tas, kas nav labs, tagad ir labs. Mēs dzīvojam laikā, kad mēs lasam ziņas. Mēs ejam Delfos, un ko mēs tur redzam? Terorāks tur, terorāks šajā vietā. Un īsumā mēs pie tā jau esam tik ļoti pieraduši, ka ja ir kāda vieta, kur teroraktā nav nogalināta vismaz 50 cilvēki, mēs pat neaizdomājamies par to. Mēs dzīvojam tumšos laikos. Bet visā šajā Mateja evaņģēlija 5. Nodaļā mēs lasam Jēzus vārdus mums. Jēzus saka, jūs esat pasaules gaisma. Pilsēta, kas atrodas kalnā, nevar būt apslēpta. Gaismekli iededzis, neviens to neliek zem pūra, bet lukturī, un tas spīd visiem, kas ir namā. Tāpat, lai jūsu gaisma spīd cilvēku priekšā, tā, ka tie redz jūsu labos darbus un godā jūsu tēvu, kas ir debesīs. Mēs varbūt dzīvojam šajā kritušajā pasaulē, bet Jēzus saka, ka mēs esam šīs pasaules gaisma. Un ja Jēzus Kristus ir tavs kungs un tavs glābējs, tu esi pasaules gaisma. Nevis bija, nevis būsi, bet tagad, šodien, tu esi pasaules gaisma. Un ziniet, grieķu valodā, lai apzīmētu vārdu gaisma, tiek lietots tāds vārds kā fos. Pamēģinām, pasakam, fos. Fos. Pagriež pa labi, pa kreisi. Fos.
tas ir vārds, no kura ir būtībā radies vārds foto vai fotogrāfija. Un tas, ko es redzu, ka Jēzus mums pasaka ar šo, ka jūs esat pasaules gaisma, mēs varētu teikt, ka viņš saka, ka jūs esat mana fotogrāfija šajā pasaulē. Paldies, Dāvid! Jūs esat mana fotogrāfija šajā pasaulē. Un kāda ir fotogrāfija, ko jūs paņemat rokās? Fotogrāfija, jūs redzat, ka tā attēlo kādu notikumu, tā pastāsta par kādu īpašu personu jūsu dzīvē. Fotogrāfija, viņa ataino kādu lietu, kas jums varbūt ir svarīga, nozīmīga. Un tāpat mēs esam aicināti dot skaidru Jēzus attēlu šai pasaulē. Viņš saka, jūs esat pasaules gaisma. Jūs esat pasaules gaisma. Jūs zināt, ir tādi polaroīda fotoaparāti. Vai esat tādus dzirdējuši kādreiz? Jā, izskatās, ka 15% ir dzirdējuši tādus, bet jūs noteikti esat kādreiz bijuši kādā pasākumā, kur ir tās foto iekārtas, kur jūs nofotografējieties, un jau pēc mirkļa jums ir bilde ārā. Jūs zināt, bet bieži vien ir tā, ka tie polaroīdi fotoaparāti, viņi ir tā diezgan paveca, un kad uztais to bildi, viņi vēl ir tā kā jākrata un jāžāvē, un tad jūs skatāties, kāds ir tas attēls. Vai viņš ir izplūdis, vai viņš ir skaidrs, vai tur ir pietiekams fokus, vai viss krāsas redzams. Un es šodien gribu jautāt, kāds ir tas attēls, ko mēs parādām šai pasaulē? Kāds ir tas attēls, kā mēs attēlojam Jēzu mūsu pasaulē? Jāņa evaņģēlija 8. nodaļā 12. pantā mēs lasām Jēzus vārdus, kur viņš saka, Es esmu pasaules gaisma, kas seko man, tas patiesi nestaigās tumsībā, bet tam būs dzīvības gaisma. Jēzus saka, ka viņš ir gaisma. Un padomāsim, ja Jēzus patiesi ir gaisma, mēs varētu salīdzināt Jēzu un gaismu. Tā pirmā tāda lieta, kas man nāk prātā, domājot par gaismu, ir tas, ka gaismai ir spēks. Gaisma ir spēks. Un reizēm, ziniet, kad mēs domājam par gaismu, mums var nāk prātā tas, ka gaisma, nu, tas ir tāds slēdzīts, ko tu ieslēdz, izslēdz. Nu, tāda gaismiņa. Man bieži nāk prātā šī dziesma, jūs varat man palīdzēt, es neesmu dziedātājs, bet man tāda sajūta, ka es arī ar lukturīti kaut kur tumsā, un tad manī skan šī dziesma. Lai man gaismiņa spīd, tā vienmēr spoža spīd, lai man gaismiņa spīd. Lai man gaismiņā, tā vienmēr spoža spīd, lai tā spīd, lai tā spīd, lai tā spīd. Nu, tagad jūs sapratāt, kāpēc man neatsina nekad slavētājos. Bet gaisma, ko saka zinātnieki? Ka gaisma, tā ir enerģija. Gaisma, tas ir kā vilnis, kas izplatās pasaulē. Gaisma, tas ir elektromagnētisks starojums. Tas ir spēks, tā ir kustība. Tur nav nekā statiska, tur nav nekas tāds, kas ir stāv uz vietas un nemainās. Gaisma, tas ir spēks. Un gaismai, ziniet, gaismai ir ātrums. Gaismai ir ātrums, un tas ir nu dien liels ātrums. Teorija saka, ka visā visumā nav nekā tik ātra kā gaisma. Gaisma pārvietojas ar ātrumu vakumā 300 tūkstoši kilometri sekundē. Tas nozīmē, ja tu pārvietotos ar gaismas ātrumu, tu varētu 7,5 reizes apriņķot apkārt pasaulē vienā sekundē. Superman, ko tu teiksi par šo? Gaisma ir spēks. Gaisma ir ātra. Dievs ir ātrs. Un varbūt kāds grib teikt, ka mans Dievs kavējās, mans Dievs neatbild laikā. Tad atcerēs, ka Jēzus saka, ka es esmu gaisma. Tavs Dievs ir gaisma. Un viņš pārvietojas vismaz ar ātrumu 300 tūkstoši kilometri sekundē. Gaisma ir spēks. Tā otrā lieta, otrais aspekts, kas man nāk prātā, ir tas, ka gaismai ir šķīstums. Gaismas šķīstums. Kad mēs lasām Bībeli, mēs redzam to, ka gaisma simbolizē visu, kas ir svēts, kas ir šķīsts, kas ir tīrs, kas ir labs, kas ir pilnīgs.
Tumsa Bībelē kontrastē ar gaismu. Tumsa atelo visu, kas ir samaitāts, visu, kas ir ļauns, visu, kas ir morāli pagrims. Tā atelo ļauno un nāvi. Sātans Bībelē tiek saukts par tumsas pasaules valdnieku. Bet Bībele mums atklāja to, ka Jēzus ir gaisma, ka viņš ir svēts, ka viņš ir šķīsts, ka viņš ir tīrs, ka viņš ir bez grēka, ka viņš ir labs, ka viņš ir taisns. Mēs dzīvojam kritušā pasaulē. Mēs dzīvojam pasaulē, kur notiek daudz nepareizu lietu. Bet tas nenozīmē, ka Dievs ir slikts, jo mēs dziedājām, ka Dievs ir labs, Dievs ir šķīsts, Dievs ir svēts, Dievs ir pilnīgs. Gaismas spēks, gaismas šķīstums. Un trešais aspekts, ko gribu teikt, ka gaismai ir mērķis. Gaismai ir mērķis. Visu pirms gaisma mums palīdz redzēt. Gaisma mums palīdz redzēt. Vai tu vari iedomāties, ka bez gaismas tu neredzētu vienu krāsu, tu neatšķirti krāsas? Visas krāsas, viss skaistais, viss brīnišķīgais, tos blakus sēdētais, pa labi un pa kreisi, tu viņu redzi pateicoties gaismai. Gaisma mums palīdz redzēt. Gaisma tā atklāja patiesību. Jūs zināt, ka gaisma atklāja, bet tumsa apslēpja. Gaisma mums atklāja patiesību. Jēzus saka, viņš ir ceļš, patiesība un dzīvība. Gaismā mēs redzam patiesību. Un mums vajag redzēt Jēzus Kristu. Mums vajag viņu redzēt pareizi. Un visbeidzot, gaisma aizdzen tumsu. Kad atnāk gaisma, viss izmainās. Kā tajos manos mazliet naivajos piemēros sākumā, ko teica, ka atnāca gaisma, tas izmainīja visu tajā vietā. Gaisma, kad ienāk, tā aizdzen tums. Pirmajā Mozes grāmatā pašā Bībeles sākumā ir teikts, ka Dievs teica, lai top gaisma, un gaisma tapa, un pēc tam sekoja viss pārējais, visa radība, sekoja tam, ka gaisma tika radīta. Gaisma ir spēks, gaisma ir šķīsta, un gaisma ir mērķis. Ja es saku, es esmu pasaules gaisma. Bet pirms tam mēs lasījām arī to, ka viņš teica, ka jūs esat pasaules gaisma, ka tu esi pasaules gaisma. Un mēs tikko lasījām, kāda ir gaisma. Un tas domāju, kādas analoģijas šeit varētu redzēt dabā. Dabā. Kā tas izpaužās? Jēzus ir gaisma, tagad es esmu gaisma. Vai tiešām tas viss, ko viņš saka, vai to, ko Bībele mums rāda par gaismu, vai tas attiecās arī uz mani? Un tad es iedomājos par sauli un par mēnesi. Nu, padomāsim par mēnesi. Mēnesis bez saules pa lielam ir vienkārši akmens, kas karājas debesīs. Nu, pavisam vienkārši runājot. Bet saule ir tā, kas mēnesim palīdz spīdēt, ka viņš var spīdēt. Tā ir saules gaisma, jo mēnesis pa lielam, ko viņš dara? Viņš astaro saules gaismu. Un mēs varam salīdzināt to, kā saule ir Jēzus un mēs esam mēnesis. Bez Jēzus mēs neesam nekas. Mēs neko nespējam bez viņa. Bet viņā mums ir spēks. Viņā mēs varam spīdēt. Bet ziniet, kā ir mēnesis? Šad un tad gadās ir tāds laiks, kad mēnesis nespīd. Un kā tas notiek? Tas notiek mēnesis aptumsumā. Mēnesis aptumsums notiek tad, kad zeme, pasaule, nostājas starp sauli un mēnesi. Un es gribu teikt, ka iespējams, kāds no mums šajā brīdī varbūt ir aptumsumā, varbūt ir bijis tādās situācijās, kad pasaule ir nostājusies starp tevi un Jēzu. Lai mēnesi spīdēt, viņam ir jābūt saules staros. Viņam ir jāsņem šī saules gaisma. Lai mēs ar tevi spīdētu, mums ir jāatrodas Jēzus klātbūtnē. Un es gribu teikt, ka bez Jēzus Kristus mēs esam tumsa. Un mēs esam tumsā.
Mēs vairs nepildām savu funkciju. Mēs saplūstam ar tumsu. Un tagad jūs varat prasīt, jā, bet kas tad ir tā pasaule? Kas tad ir tā pasaule, kas var nostāties starp mani un starp Jēzu? Kas tā ir? Izlasīsim Marka evaņģēlija 4. Nodaļā 19. Pantu. Marka evaņģēlija 4. Nodaļa 18. 19. Pants. Un kas starp ēkšķiem sēti ir tie, kas vārtu dzird, un šīs pasaules rūpes un bagātības viltība un citas kārības iemetas un noslāpē vārdu, un tas kļūst neauglīgs. Citiem vārdiem, kad ienāk šīs pasaules rūpes, bagātības viltība un citas kārības, mēs vairs nenesam augļus, mēs neatspīdam Jēzu. Nu, kas būtu šīs pasaules rūpes, šīs raizes? Ziniet, kristiešu vidū, manuprāt, reizēm ir tā, ka šķiet, ka mēs bieži vien par lietām varam raizēties pat vairāk nekā dažs labs, kurš Jēzu nepazīst. Es zinu, ka daudzi tagad ir aktīvi studenti, viņiem ir sesija, un visu, ko viņi domā, ka viņiem jānokārto bakalaura darbs vai jāizpild kādu mājas darbu, viņi visu dienu no rīta līdz vakaram varbūt to spild un domā un satraucās, kā viņi tiks galā, un tad viņi domā, ka varbūt tās jāņem akadēmiskais gads vai kas jādara. Visu laiku ir satraukums, un ziniet, kamēr tu tās satraucies, tu ļoti viegli var zaudēt fokusu no savas galvenās prioritātes. Tu vari zaudēt fokusu no Dieva. Un ziniet, vienu dienu tu tā pamācies, varbūt tu neko nejūti, nekas tavā dzīvē nav mainījies. Divas dienas tu jau neesi bijis Dievu vārdā, varbūt ar neko. Bet tā var paiet nedēļa, tā var paiet divas, un tavs fokus ir aizgājis prom un ir iestājies aptumsums. Varbūt kādam tas ir darbs, kurš domā par darbu, ko es tagad darīšu vasarā, kur es strādāšu, kur es iešu tālāk mācīties. Raizes, visdažādākās raizes tās var būt. Un varbūt kāds arī šeit atnāca raizējoties. Varbūt kāds domāja, ka viņš nokavēs šo atmodas vakaru un tam viņš skrēja un raizējās. Varbūt kāds domāja, ka viņš būs pārāk ātri, viņam liks sēdēt pirmajā rindā un tāpēc viņš gāja apkārt pa rajonu vai aizgājis domini, lai bišķi pavilkt laiku garumā. Reizēm ir tāda sajūta, ka mēs varam raizēties tā, it kā Dievs nebūtu savā tronī. Bet ziniet, laika var mainīties, vērtības var mainīties, moda var mainīties, bet Dievs nekad nemainās. Viņš vēl aizvien ir par tevi, viņš rūpējās par tevi, paļaujies uz viņu, uzticies viņam, viņš parūpēsies par tevim. Tas nenozīmē, ka mums nevajag būt atbildīgiem, ka mums nevajag gatavoties eksāmeniem un tam līdzīgi. Bet tavs galvenais fokus šajā laikā vēl aizvien ir uz Dievu, vai tu esi novirzījis savu skatu kur citur. Varbūt tas nav raizes, varbūt tās ir bagātības viltība. Ziniet, naudas viltība ir tāda, ka tā liek mums domāt, ka jo vairāk mums būs naudas, jo laimīgāk mēs būsim. Un ziniet, 15 gadus apakaļ es varēju izdzīvot nedēļā ar 20 latiem. Un viss bija baigi forši. Man izdevās. Bet ziniet, tagad, pēc 15 gadiem, es saprotu to, ka mani ar to laiku salīdzinot daudz vairāk naudas, bet ziniet, arī tās visas raizes un ņemšanās un lietas, kur jāmaksā, tāpat ir palikušas arī vairāk. Un ziniet, ikā es varu teikt, jā, šajā brīdī es saņemu vairāk nekā es saņemu 15 gadus apakaļ, bet vai es esmu laimīgāks tādēļ? Vai tas ir nosakama laimi? Un ziniet, varbūt daudz no jums tagad sēž šeit, klau, mēs esam skolnieki, mēs esam studenti. Tas vispār nav relevanti mums, ko tu mums te saki. Bet es gribu teikt, ka ne obligāti te jābūt naudai, kaut kādai bagātībai, tā var būt karjera. Iespējams, tu esi tik ļoti apmāc ar to, ko tu gribi sasniegt, ka tu, kur tu gribi izsisties, kādā augstskolā tu vēlies nokļūt. Visu laiku domā, ka tu ir jānokļūt stūri, jātiek tajā augstskolā. Un visa tava diena, ikdiena paiet, domājot par to, kā tu nokārtos tos eksāmenus, kā tu gūsi pieredzi, vai viņi tev pieņems vai nē. Un tas var ļoti viegli noņemt fokus no paša galvenā. Varbūt kāds ir šeit, kurš grib būt slavens vai vismaz populārs, kaut kādā noteiktā draugu lokā un dzenās pēc tā un dara visādas labas, bet arī sliktas lietas, lai izsitos citu acīs, un tad kādā mirklī var atskārst un atapties pie tā, kad viņa fokus ir aizgājis pavisam prom no Dievu. Varbūt tā nav bagātība, varbūt tā arī nav kaut kādas raizes vai kas, bet varbūt tās ir kādas citas kārības. Vienkārši kādas citas kārības, kas ir ienesušas aptumsumu.
Reizēm gadās, kad draudzē satiek kāds cilvēks, kas ilgu laiku nav rādījušies, un tad es viņam prasu, ho, forši tev satika, kur tu esi bijis pēdējo pusgadu? Viņš saka, no, man nebija laika, man bija svētdienās jātrenējās, iespējams, svara zāle bija jāiet, iespējams, bija kaut kāda, nezinu, darbs, iespējams, bija svētdienā parādījās kāda iespēja, varbūt tās kā man agrāk bija, ka man bija futbola spēles vienmēr svētdienā, vienmēr dievkalpojuma laikā, un ziniet, tā ir kārdinājums piedalīties tajās, gribās uzspēlēt. Bet tagad es saprotu, ka Dievs man ir svarīgāks. Tā ir pirmā vieta. Tas ir tas, kur es gribu būt. Tas kā arī varbūt visdažādākās. Dievs saka, ka jūs esat pasaules gaisma. Bet es domāju, cik daudzi no mums nespīd, jo ir pieļāvuši to, ka viņa dzīvēs ir noticis šis aptumsums. Gaismekli iededzis, neviens to neliek zem pūra, bet lukturī, un tas spīd visiem, kas ir namā. Es domāju, kāda jēga ir no gaismekļa, ja tas nespīd? Tāda gaisma nekam nedara. Tā neizpilda savu mērķi. Bet kas būtu tie galvenie iemesli, kāpēc mēs nespīdam? Kāpēc mēs paliekam savu gaismekli zem pūra? Man šie tie iemesli tur var būt visdažādākie, bet tās divas galvenās lietas, kas man nāk prātā, ir, ka pirmais, ka tās ir bailes. Bailes. Bailes, ka mēs kādu aizskarsim ar to, ka mēs pastāvēsim par savu ticību, par savām vērtībām, ka mēs pateiksim kādam, klausies, man šķiet, tev vajag Jēzu, klausies, Jēzus tev mīl, vai kāds tev to ir teicis. Mums var būt bailes, ka mēs kādu varam aizvainot. Un ziniet, cilvēki šajos laikos aizvainojās ļoti, ļoti. Mums var būt bailes no tā, ka mums nāksies konfrontēt, ka kāds ar mums sāks strīdēties. Mēs varam būt bailēs no tā, ka mēs varam zaudēt savu reputāciju vai darbā kāds mūs var nenovērtēt vai varbūt tās priekšnieks izdomās, ka mūs ir jāatlaiž, tāpēc, ka mēs mīlam Jēzu Kristu. Bailes var būt visdažādākās. Un ziniet, citur pasaulē kristiešiem draud reālas problēmas par to, ja viņi sludina vārdu. Viņiem draud četras sienas, ja viņi pastāv par savām vērtībām. Mēs jau tagad to dzirdam, kas notiek pasaulē. Ar Latvijā ir bijuši gadījumi, ka cilvēki tiek izķengāti pa dažādiem portāliem tikai tāpēc, ka viņi atsakās fotografēt noteikti veidā laulības. Mēs dzīvojam laikā, kad pasaulē gaisma tiek saukta par tumsu, bet tumsa par gaismu, labais par ļauno, ļaunais par labo. Bailes. Es, protams, šajā brīdī neaicinu jūs nevienu, lai jūs kļūtu par kapelānu savā skolā vai augstskolā un visu laiku sludinātu. Bet mēs esam aicināti spīdēt, mēs esam aicināti runāt, mēs esam aicināti pastāvēt par savām vērtībām, mēs esam aicināti būt gaisma šajā pasaulē. Un otrā lieta, kas man nāk prātā, ir grēks. Un ko izdara grēks ar cilvēku, ka mēs to ielaižam savā dzīvē? Grēks atņem spēku, tas atņem prieku, tas atņem mieru, tas atņem pārliecību, tas atrais tās pašas bailes. Tas ieplotē mūsos tādu vainas apziņu. Un ziniet, citreiz, kad gadās, nezinu, sagrēkot vai kā, un kad iekšā ir šī vainas apziņa, un tu saproti, ka tev vajag pieiet klāt kādam cilvēkam pateikt. Tu redzi vajadzību, tu redzi, ka tev vajag pieiet viņam pateikt, ka Jēzus viņu mīl, kad tu vari pateikt viņam kādu stipru vārdu no Dieva vārdu. Bet ja tev ir šis grēks, tev būtu tā vainas apziņa, ka tu vienkārši bāc, kā es tagad tieši klāt, kā es varu būt Dievs tavs liecinieks, ja es esmu sagrēkojis. Kā es to varu darīt? Bet Dieva vārds saka, ja mēs atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisns, ka viņš mums piedod grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Gaismekli iededzis, neviens to neliek zem pūra, bet lukturī, un tas spīd visiem, kas ir namā. Tas spīd visiem, kas ir namā. Gaisma ir spēks. Gaisma ir šķīsta. Gaisma ir mērķis. Bet man patīk, kā šeit teikts, ka neviens neliek gaismekli zem pūri, bet lukturī. Un tas spīd visiem, kas ir namā. Kas ir namā? Pasaka namā. Namā, visiem, kas ir namā.
un gaismai visu pirms ir jāspīd tavā namā. Gaismai visu pirms ir jāspīd pie tavas mammas, kad tu aizej mājās un satiec savu mammu, pie tavu tēti, pie tava opīša un pie tavas omītes, pie tavas sievas, pie tava vīra. Gaismai visu pirms ir jāspīd tavā namā. Ziniet, mēs visi varam būt kristieši svētdienās. Divas stundas dievkalpojumā atsēdēt, smaidīgu seju, taisnu muguru, neaizmirst, halleluja, esmu kristiets, un iziet ārā un vienkārši staigāt aptums un man pateikt kādu asāku vārdu cilvēkam un vispār aizmirst, kas mēs esam. Mums ir viegli būt kristiešiem šeit, atmodas vakarā, bet mēs vai varam spīdēt gaismu savās mājās? Vai mēs to varam? Vai mēs esam gaismu savās mājās? Gaisma ir spēks, gaisma ir šķīsta, gaisma ir mērķis. Un es tev sāku šodien, ka Kristu Jēzu tev ir spēks mīlēt, Kristu tev ir spēks piedot, Kristu tev ir spēks izturēt, pastāvēt līdz galam, jo gaisma ir spēks, Jēzus ir gaisma. Un viņš teica, ka tu esi gaisma šajā pasaulē, viņš ir kopā ar tevi, ne tu savā spēkā, bet Kristus caur tevi darbojās. Halleluja, slava Dievam! Kristu, tu esi darīts svēts! Kristu, tu esi darīts svēts. Tu vari dzīvot svētu dzīvi. Tu vari dzīvot dzīvi bez grēka. Tas ir iespējams, jo Kristu Jēzu, ticībā uz viņu, tu esi darīts svēts. Un tu tagad rīkojies savā ikdienā nevis tāpēc, lai kļūtu svēts, bet tāpēc, ka tu tāds esi darīts un izejot no šīs pozīcijas, tu rīkojies pareizi. Svētums, šķīstums, tīrība. Tas tavai jaunajai dabai, tam jaunajam radījumam tevī. Tas ir dabiski. Tev ir dabiski spīdēt. Tev ir dabiski būt šķīstam, tīram, domāt par labo. Dievu vārdam ļaut darboties caur tevi. Tas ir dabiski. Tāpēc, ka Jēzus ir gaisma. Un viņš teica, bet tagad tu esi pasaules gaisma. Ja mēs ļaujam Jēzum darboties caur mums, mēs spīdēsim, Un Kristu, tev ir mērķis. Es gribu teikt, ka visur, kur tu ej, tu vari ienest pārmaiņas. Parasti saka, pasaulē ir 2% cilvēki, kur ienest pārmaiņas, un 98%, kur vienkārši seko tiem, kas ienest pārmaiņas. Jūs esat tie, kas atnes pārmaiņas. Jo tad, kad gaisma ienāk kādā vietā, tā izmaina tur visu. Gaisma izdzen tums. Gaismā ir spēks. Tev ir spēks. Tu esi gaisma. Un es ticu, ka visur, kur tu spēr kāju, ir jānotiek pārmaiņām. Ieraugu to. Nobeigumā es gribu teikt, ka daudziem no taviem draugiem, iespējams, vienīgā Bībele, ko viņi jebkad savā dzīvē lasīs, būsi tieši tu. Daudziem no taviem draugiem, paziņām, cilvēkiem, kas tevi apkārt, vienīgais piemērs par to, kāds ir Jēzus, vienīgais cilvēks, kurš var pastāstīt, kas ir Jēzus, būsi tu, tieši tu. Un kāds ir šis vēstījums, ko mēs nododam? Vai tas ir skaidrs? Vai tas ir izplūds? Vai tajā ir fokus? Tu vari nonākt tumsā tikai tad, ja esi atļāvis pasaulē, ienākt starp tevi un Dievu. Bet tu esi gaisma. Ļauj, lai Dievs tevi apspīd. Un kā to vari darīt? Tu vienkārši nāc pie Dieva, tu atver vārdu, tu paņem rokās savu bībelīti, tu ļauj, lai Dieva vārds uz tevim runā, tu pavadi laiku viņa klātbūtne, un viņš darbosies pie tevis, viņš izmainīs tevi tā, ka pēc 5 gadiem tu vispār nepazīsi sevi no šī brīža un pēc 5 gadiem. Ļauj, lai Dievs ienāk vēl vairāk tavā dzīvē, Tici man, tavas mācības nekur neaizbēgs.
tici man, tu varēsi strādāt visu mūžu, darbs nekur neaizbēgs. Tici man, tev ir laiks no rīta piecelties un veltīt laiku Dievam. Atnāc atpakaļ gaismā, ļauj, lai Dievs tev piepil, lai Dievs tev iedvesmo, un tu redzēsi, ka tavā dienā paliek vairāk laika, jo tavā sirdī būs ienācis Dievs, kurš ir gaisma, un mēs atceramies, ka gaisma ir ātra, un tu redzēsi, cik ātri tu tiec galā ar saviem darbiem, savām mācībām, un viss, kas tev dzīvē ir svarīgs, ja tu dosi fokus un pirmo vietu tam, kuram ir jābūt pirmajā vietā. Un Latvijā ir simtiem tūkstošu. Es noiešu mazliet zemāk. Latvijā ir, es teikšu tā, tavu draugu lokā, tev apkārt, skolā, darbā, ir simtiem cilvēku, kuri dzīvo tumsā un kuriem ir vajadzīgs ieraudzīt šo gaismu. Un mēs esam šī pasaules gaisma. Mēs esam tie, kas var aiznest Kristus mīlestību līdz šiem cilvēkiem. Viņiem ir nepieciešams redzēt skaidru, nepārprotam, Jēzus bildi šajā pasaulē.